Re! Viss ēters ir te! Latvijā strauji turpinās inficēšanās ar jauno koronavīrus, turklāt arvien vairāk skarot arī izglītības iestādes. Līdz šim COVID-19 gadījumu konstatēti vismaz 51 izglītības iestādē, tā liecina slimību profilakses un kontrolas centra dati. Un šobrīd esam sazvanījušies ar Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības priekšsēdētāju Ingu Vanagu. Labrīt! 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 Jā, jau nu pat minējām, ka skarta vismaz 51 izglītības iestādē. Vai jūsu rīcībā ir citi dati? Nē, mūsu rīcībā nav citi dati. Jā, un cik izglītības iestādes šobrīd mācības jau notiek attālināt, un kā vērtējam kopumā šī brīža situācija? Nu, būtībā izglītības iestādes, nu, arī līdz šādai situācijai, kamēr skarta ir 51 izglītības iestāde, jau citas nodrošināja mācības pēc plāna B, kur bija gan klātienes, gan attālinātās mācības, tāpēc tādi visaptveroši dati nebūs mūsu rīcībā, tie noteikti būs ministrijas rīcībā. Mm-hmm. Bet kā jūs teiktu no tāda idejas viedokļa, cik svarīgi šobrīd būtu censties saglabāt iespēju mācīties klātienē? Nu, mēs zinām šodien arī ziņām, ka dažas skolas tīri profilaktiskos nolūkos ir arī pārgājušas uz šo te dalīto režīmu. Kāds ir tas jūsu redzējums par to, kā labāk un kā pareizāk rīkoties šajā situācijā? Katrā ziņā veselība ir pirmajā vietā, bet ko mēs aicinātu būt sabiedrību, nu, tātad ģimenes vecākus, arī pedagogus, nu, visu pārējo sabiedrību, ja, nu, pieturēties pie tiem veselības drošības pasākumiem, jo pedagogs, ticēt, man ir ieinteresēts, lai tās mācības būtu tomēr ilgāk klātienē, jo klātienes kontaktu, tās metodes, kas ir, nu, nevar aizvietot ar attālinātām. Jā, mēs esam guvuši mācību, mēs esam vairāk gatavi arī attālinātajiem darbam, bet klātienes kontaktu, šo socializēšanos, pasniegšanas metodes, tās nav aizvietojams, ja, un ir ļoti problemātiski arī tas jautājums arī ar šo, nu, attālinātā mācību, attālinātā darba, tādu kvalitatīvu nodrošināšanu saskaņā normatīviem aktiem, nu, lai arī tas pedagogs no mājām var strādāt un nekaitēt ne savai veselībai, un lai arī lai var profesionāli izdarīt to visu darbi. Mm-hmm. Kā aicinātu tiešām, nu, visiem darīt visu iespējamo, lai mācības būtu skolā un bērnu dārzos un augstskolās. Mm-hmm. Mēs zinām, ka arodbiedrība pati arī ir aicinājusi valdību nodrošināt izglītības darbiniekiem paātrinātāku šo te COVID-19 analīžu nodošanas un testa rezultātu saņemšanas kārtību. Vai tas ir sadzirdēts? Šobrīd nav sadzirdēts. Mēs kārtot par to atgādināsim, ja, valdības pārstāvjiem. Situācija ļoti atšķirīga. Ir teritorijas pašvaldības, kur tas notiek ļoti operatīvi, bet ir, kur tiešām analīzes jāgaida, nu, lai vispār nodotu vairākas dienas. Ja. Un analīžu saņemšana jāir ātrāka, bet, nu, iedomājieties, cik 4 vai 5 vai 3 dienās pedagogs nezinot, ja ir vai nav viņam COVID-19 un arī nezinot, ka viņš ir bijis kontaktpersona, nu, cik ir komunikācijas skaidrs ar daudziem, tāpēc mēs šeit īpaši lūdzam, tā kā tā saskarsme ir ļoti daudziem cilvēkiem paātrināt šo procesu, vai mācības, nu, es domāju, mēs šeit visi esam interesēti, lai tās būtu klātienē, kā es pēc izglītības iestādēs uz vietas. Mm-hmm. Kā jūs vērtējat šo faktu, ka mēs zinām dažās skolās joprojām, piemēram, pedagogi turpina braukt ierastajās rudens ekskursijās, protams, potenciāli apdraudot gan sevi, gan bērnu, šādā veidā ir arī vairāk izskanējuši aicinājumi to nedarīt. Kā jūs uzskatāt, vai katra skola drīkst to izvērtēt pati, vai šeit tomēr būtu strikti jāpieturās pēc tā, ka tas ir lielāks risks? Tas ir lielāks risks, un šeit būtu rūpīgāk arī kolektīvos tas jāpārunā, ja, jo, nu, piemēri mums te ir pagājušās nedēļas, ja. Jā, droši vien cilvēkiskais faktors dara savu, bet ņemot vērā, ka COVID izplatība palielinās, es domāju, ka arī šeit būtu jāatturās un jāatliek kolektīvie pasākumi, kas ir ļoti svarīgi, bet tie uz kādu laiciņu jāatliek noteikti būtu. Lai gan uz vietas arī situācija turpat kādā pārgājienā, ievērojot kādu šos visus attālumus un visu, jāskatās, kur dodās, kā dodās, ja. Bet individuāli jāpavērtē, bet tādi transportā ilgstoši kopā ceļā garā, garu ceļu mērojot, noteikti no tādiem mēs arī aicinātu atturēties kopējiem mūsu pedagogu un skolēnu veselības drošības vārdā. Jā, nesen notika arī arodbiedrības kongresa. Vai tur izskanēja, par ko skolotāji un skolu direktori šobrīd ir visvairāk noraizējušies par šo mācību procesu? Un vēl nedaudz tāds papildu jautājums, kā vispār norīt sadarbību, komunikācija ar izglītības zinātnes ministriju un ar ministri?
Nelēkšos, mēs gribētu, lai sadarbība ar ministri uzlabotos, bet arī pēc kongresa ir viena vai otra tāda darba attiecība epizode, kur mēs jūtam, ka tas sadarbības tiltiņš nestiprinās. Bet mēs esam atvērti sadarbībai, bet mēs arī saprotam to, ka sadarbību var mainīt. Šobrīd tā bumba ir ministrs pusē. Kongresā pats būtiskākais tāds virs temats ir pedagogu profesijas prestižu paaugstināšana, bet tā ietver ļoti daudzus būtiskus jautājumus, gan slodzes jautājumus, sakārtošana tiesību jautājumu, risināšana, stiprināšana pedagogiem, gan darba samaksa, profesionālais atbalsts, sociālās garantijas. Mums ir svarīgi arī stiprināt sadarbību ar citiem partneriem. Ja? Un arī sev iekšē, gan solidaritātes, ja savu starpēju atbalstu, kas ir pietiekams, bet arī mēs gribam, lai mūsu biedru ierindus, tad biedri būtu vēl vairāk, un tas nozīmē, ja mēs būsim lielāki, stiprāki, tad vienu vai otru jautājumu arī mums ātrāk izdosies atrisināt arī nacionālā līmenī. Katrā ziņā aktualizējās arī tādi jautājumi, kā šī pārslogotība, profesionālā izdegšana, jaunā satura realizēšana, ja, ka tomēr saskarās ar šīm problēmām un nepietiekam mācību līdzekļi, kas kļūst aizvot pieejamāki, bet tomēr arī tas bija šie noguruma pakāpi Covid dēļ, bet te pašā laikā bija arī šis prieks un gandarījums, jo šeit strādā cilvēki, kas cilvēki mīļi un kam tomēr tas aicinājums faktors ir liels. Tā kā bija gan svētku mirkļi, gan darba mirkļi, un jaunam tēlienam ir gana daudz darba izvirzīti. Jā, paldies noteikti. Vēlēsim visiem pedagogiem izturību un veiksmi šajos darbos un tos realizējot. Paldies par sarunu šajā rītā. Mēs sarunājamies ar Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbrīvis priekšsēdētāju Ingu Vanagu.